Sveicināti, darbie draugi! Mēs drīz sāksim mūsu kursu Saules ceļš, kur mācīsimies saulaino cigunu un citas veselībai un labsajūtai derīgas lietas, meditāciju, pašhipnozi, mazliet komunikāciju, kā tikt galā ar sevi, ar savam sajūtam un kā uzlabot attiecības un tā tālāk. Bet saulainais ciguns, kā jūs zināt, māca pareizi sakārtot dzīvības spēka plūsmu ķermenī, ko ķīnieši sauc ci, un līdz ar to jūsties labāk. Mēs nolēmām nepārcelt sākumu. Sākums ir plānots uz 31. janvāri. Un sākumā mēs domājam, ka varēsim jau klātienē. Un klātienē pagaidām nevar, bet paldies Dievam, tehnika mums ir. Kāpēc es negribēju pārcelt sākumu? Tāpēc, ka plānojot kaut ko, mēs taču lūdzam svētību, tā kā enerģijas lādiņu no radītāja, no debesim, tieši tajā brīdī un tajā vietā. Un lādiņš nāks, bet nekas nenotiek. Tāpēc, es domāju, ja notiek tam obligāti, lai tas ir zums no attālumā. Jūs tagad mani redzat zumā. Jūs mani redzat labi, un es domāju, ka dzirdat arī labi, tāpēc apmainīties ar informāciju un ar enerģiju, mēs varēsim brīnišķīgi. Enerģija ir jūtama. Daudz, ko es jums varēšu parādīt arī tieši tā attālināti, nu piemēram, kā mēs varam strādāt ar dažiem cilvēka ķermeņa aktīvajiem punktiem. Tas ir ļoti vienkārši, protams, tādā līmenī, lai katrs to varētu, kā palīdzēt cilvēkam noņemt to nogurumu, viegli sāpes mugurā un tā tālāk, kā izmantot delnu centrus, slaugu un ķīniski paņemiens, kas saucās brīnumais pieskāriens. To mēs droši, protams, arī varēsim, to es jums parādīšu. Es jums parādīšu arī dažus aktīvos punktus. Uz cilvēka ķermeņa, kas ir uz rokām, uz galvas, uz pakauša, uz kājām. Jūs varbūt dzirdējat, ka pastāv tādi punkti, kā sievietes skaistuma punkts, ilgdzīvošanas punkts, sāpju noņemšanas punkti un tā tālāk un tā līdzīgi. To es jums parādīšu un mēs mācīsimies, jo arī no attālumā tas ir iespējams. Bet ne tikai tās. Es vēlreiz saku, te nebūs tikai runājoša galva vai kaut kādas skaistas bildītes. Būs arī vingrošana. Mēs arī vingrosim kopā. Tūlīt es jūs aicināšu savu radošo laboratoriju. Arī, kur tā ir. Šeit nav nekāda montāža, jūs redzat manu roku, te es esmu arī, kas runā. Tūlīt mēs varēsim kopā pārliecināties, ka te var vingrot. Te var vingrot, te var visu redzēt un dzirdēt. Un viss notiek brīnišķīgi. Ja? Šeit, tādas vienkāršas kustības, mēs mācīsimies, kā Ķīnas medicīna saka, kā uzlādēties ar debesu spēku un zemes enerģiju un dabas enerģiju, kā elpot, kā atvērt krūšu kurvi, kā atvērt locītavas, lai labāk kustās un lai labāka asinsrīte ir. Ja? Būs mums vienkāršas kustības. Būs arī sarežģītākas, bet visu, ko es radīšu, to visu var iemācīties droši un viegli. Piemēram, šo skaisto, ja, liekas, ka tas ir sarežģīti, nemaz tā nav. Op, var kaut kā savādāk uzreiz uzlabojas. Uzlabojas asins rīta ķermenī, arī paliek karstāk, siltāk. Ir vairāki aktīvie punkti un līnijas uz ķermeņa masējot tos, piemēram, šito mēs uzlabojam imunitāti. Tātad aizsardzību pret mikrobiem un vīrusiem. Kā pareizi stāvēt, kā pareizi stiprināt muguru šajā statiskajā pozīcijā. Un tā tālāk un tam līdzīgi. Jūs redzat, viss ir redzams un dzirdams. Tātad nav jābaidās no
tehnikas, no darba attālumā. Tā, atgriežamies pie runājušas galvas. Nu, ko es gribu teikt? Tiekamies 31. janvārī. Es domāju, ka mēs sāksim jebkurā gadījumā. Protams, jā, neparadīsies vēl kaut kādi šķēršļi, bet es domāju, ka viss būs labi. Informācija par kursu ir šajā publikācijā, tur lejā pirmajā komentārā. Un lai jums ir laba dzīvības enerģija, laba veselība, laba sajūta un vēlreiz laimīgo jaunu gadu. Viss kārtībā.